Es arī vienāds ar Hārejs Tangensalfu, ok? Laikam gan labāk bija laikam otrādāk, jo tagad, ja mēs ieliksim šeit, ja mēs ieliekam šeit ar vietā šito, mēs no šeienas dabūsim kuru lielumu? H, bet mums vajadzēja ar. Varbūt tad ņemam otrādāk, ar kotangens. Tas, protams, mēs arī tā dabūtu, tas būtu tikai garāk. Kotangens man būs otrādāk, H pret R. No kurienes varam izteikt to H, ka H īstenībā ir radius reiz kotangens. Un tagad, ievietojot šeit, atpakaļ H vietā to R reiz kotangens alfa, mēs dabūsim R. Jo tagad uz veselībām, kas teica senāk? R reiz kotangens alfa, jeb īstenībā R kvadratā kotangens alfa. Mums ir 400. Alfa mums ir idejiski zināms lielums. Tad kotangens alfa arī ir konstanta. Tātad R kvadratā būs 400 dalīts uz kotangens. Nu, jeb R būs, velkam kvadrāt, saka, no katra atsevišķi, 400 būs 20. Nu, un tur tikai, jā, tas mazais atlaikam. 20 dalīts uz sakne no kotangens alfa, laikam tā sanāk. Viss tā mazais R mums tagad ir zināms. Liekam iekšā un dabūsim lielo R. Dabūsim lielo R, liekam iekšā lodes radius, lodes sfēras laukumā, dabūsim. Nu, tur tā atbilde, protams, nebūs smuka, bet tikšana līdz viņai kaut kādā ziņā, manuprāt, bija vienkāršāk nekā iepriekš jau uz tā. Bet arī šis noteikti nav vieglas. Nu, šeit šī kombinācija, kā jau teicu, nav no... Viņa noteikti ir... Ja mums ir 6, tad viņi ir top 3 grūtajās. Tātad lielais rādījus. Ar ko tā ir cenās? Vienāds lielais rādījus. Mazais rādījus, tātad šis. 20 dalīts uz to kotangents kvadrāts sakni. Tas viss dalīts uz sīnus 2 alfa. Nu, kas nomēk uzliekam papildu reizinātāju 1, tad augšā paliks 20, apakšā nāks šitie ten. 20 dalīts uz sīnus 2 alfa, sakne no kotangens alfa. Un tālāk jau vienkārši tehniski ieliekam iekšā, ceļam kvadratā. Jā, tad kvadrāts sakni pazudīs, te būs sīnus kvadratā. Principā mēs kaut kādā ziņā atmanēm pēdējā. Nu jā, šitā. Tā, labi, kamēr jūs tur pabeidzat, es uzrakstīšu uzdevumu nosacījumus tam 7.45, lai tiem, kas skatās video variantā, ir saprotams, par ko mēs runāsim. Jūs, protams, varat nepierakstīt. Sanāk tātad 4 pi reiz R kvadratā, tātad 400 dalīts uz sīnus kvadrāts reiz kotangents. Kotangents bez kvadrātsaknes, jā, jo kvadrāts kvadratā. Nu, to 4 pi var uznest augšā, 1600 pi, nu, kā arī ir atbildēs. Kā arī grāmatas atbildēs. Amen. Nu, 54. Noteikti būs visvieglākais no šodienas uzdevumiem. Jā. Jā. Kur man kļūda? Jo man zināt, tās saknes ir 10, bet atbildēs ir 3 vai 9.
Tur divi varianti. A, divi varianti, tāpēc, kad varbūt, ka tas konus ir, ka tas centriņš ir iekšā konusā, varbūt, ka viņš ir, tāpēc ir divas atbildes. Tas ir. Jā, jā, tu līdās, tātad. Tas, kas tur bija dots, tur bija mazais rādījus. 3, 6, 5, tad tas ir 4. Ok, piekrītu. Šitās. Jā, jā, protams. Un kopā 9. Kopā ir dots 9? Nu, MO kopēc? Ir 5. Tas ir dots. MO ir 5. Ok, kopā 9, labi. Jā. Tā, jāprieķi nesānu konusam. Tā, tad... To nevajag skatīties. Tad... Jā, jā, tad šeit ir 3, šeit ir 9, mēs varam aprēķināt MB. Jā. MBS 3 saknes no 10, ok. Un sānu mums ir 2. Katru pi ar L, ja? Jā. 3 kvadrātus. Konus un pi ar L. Pi reiz R. Es paņēmu... Lielo R. Arī nākamajā uzdevumā viņš ir daudz vienkāršāks, bet uzmanieties. Jā, tad tur ir divi dažādi rādījus. Lodes rādījus un konus pamata rādījus. Tie, kas daži jau skatās, es redzu, nu šitas tiešām ir salīdzinoši vieglāk, otrais būs grūtāks. Tie, kas skatās, varbūt apmūlis, kāpēc ir divas atbildes tur. Ir divas atbildes, ja? Tā, 754. Jā, vai. Un padomā, kāpēc tur ir vai, un mēģina tad aprēķināt arī to variantu un uzzīmēt, kā. Mēs varbūt kopistiski nedarīsim abus, ja, bet vienu. Mazā darbīgais nebūs, lielais būs tikai. Nē, principā jau pareizais variants būtu, ka mēs mums jāpieņem, ka var būt gan tā, gan tā. Tas ir šī tikai, tikai tad, kad konus ir iekšā lodē. Jā, katrā, protams. Jā. Tā, labi. Varbūt es arī atkal šeit zīmēšu tikai to aksiālu šķēlumu. Tad lodē ievilkts konus, jā. AMB. O1. O1. Tātad dotais mums ir pamata rādījus, tātad tas nozīmē principā mums O1B ir 3. Lodes rādījus ir 5. Lodes rādījus es uzreiz zīmēšu divus, tātad rakstīšu MO man ir viens rādījus, bet arī OB mums ir, ja BO. Šis mums ir 3, šis mums ir 5, šis mums ir 5. Un tas arī principā viss. Un ir jāprēķina S sānu, bet konusam. Tad es te varbūt apzīmēšu. Tad lodes rādījus mēs parasti šeit apzīmējam ar lielo R, un konusam pamata rādījus tātad ar mazo. Un ja šeit ir S sānu konusam, kas ir pi reiz R reiz L, tad šeit R ir mazais R, protams. Tad mums principā jātiek līdz, R mazais mums ir, mums jātiek līdz veidulai šeit. Un šitai veidulai. Zinot, ka tur ir taisnais leņķis, tas pārāk lielas problēmas nevajadzētu sakot. Mazliet laikam Pitagors. Divas reizes jāiesaista. Es varbūt uzrakstīšu jau lapkas otro uzdevumu, vismaz nosacīju. Tas būs laikam bišķi grūtāks, ja es nekļūdos. Nu, atkal grūtāks no tā viedokļa, ka tur ir parametrs. Konusa veidule.
pamata plakni. Veido leņķi 2 alfa. Aprēķināt konusa tilpumu. Konusa tilpumu, ja šajā konusā ievilktās lodes rādījums. Ir lielais R. Parametrs 2 alfa un parametrs R. Nākamā uzdevuma. Par nākamo vai iepriekš? Par nākamo, ja? Tātad, kas mums ir apreidināt V konusam? Tad? Jā, pi R kvadrat. Nē, kas tur bija pi? Tur ir vienkārši divreiz R. Es nespatu suprotu. Pi R kvadratā reiz H. Tā, kas mums ir dots? Mums ir dots rādījus. Rādījus ir 2, šitādi ir 2 alfa. Paga, bet tev jau vai konus, tad konus rādījus ir tas mazais rādījus atkal. Vai nē? Jā. Tad es piekrītu, ka tad būtu, tad vienkārši būtu jāieliek iekšā. Nē, tev vajag sekt, tas būs tomēr višķi. Un tāds kā 7-5-7, tas varētu būt, nu, standarta tāds vidējas grūtības pakāpes. Vidēji augstas. Šitas būtu vidēji vieglas. 7-5-4 būtu tiešām vidēji vieglas. Un tur divas darbības, principā. Un abas Pitagora teorēmas, teikt, un ielikšana formula. Tāds kā šodien bija pirmais, tas principā ir desinieku. Tas tāds, 11. Nē, ikurā, tad 10. Vajag līdz galam to 7-5-4? Nu, ļoti patīkams dzirdēt, ka nē. Jo... Nē, es būtu, protams, izpildīts, bet... Tas gan ir labs jautājums, tad vēlreiz. Te Paulēs reiz dodas jautājums. Kā restos otra atbildi? Atceramies, šitiem gadījumam mums bija otrs variants iespējams, ka tas centrs ir šeit, bet tas konusiņš mums ir augšpusītē. Varat paši pafunktierēt, kas tur sanāk citādā, bet tur bišķiņ tas aprēķins būtu citādāks. Skaidrs, ka viņš sanāk mazāks, jo konus pats ir salīdzinoši ar mazāku augstumību. Jums vajadzēja sanākt tam lielākajiem no 9, ja, vai tur 9 saknes no 10. Vienkārši, kas tur mainītos? Tur mainītos laikam tas, ka ja šeit jūs pie MO1 tikāt pie 5 pieskaitot, vai ne? Tad gadījumā būtu vienkārši atņemots, jā. Tas, jā. Konus augstums būtu rādījus mīnus. Tas būtu tas, kas mainītos. Labi. Mēģināsim, cik nu varēsim ar to nākamo. 4 minūtītes. Arī šeit laikam es zīmēšu tikai to. Principā man ir vērts zīmēt tikai to. Šķēlumu. Mums ir riņķa līnija. Un viņai atvilkt 3 stūzes, principā sanāk. Ja mēs ņemam to šķērsgriezumu. Ja? Tā
Nu, tad tā atbilde var arī šeit, nu, tā kā tu, viņi var nesakrist precīzi burts burtā, bet... Es tur grāmatā ar kaut kādā ziņā svetošties. Ā, vai tas ir pareizi. Tā, ko tu ņēmi, tad... ok, tas ir alfa, piekrītu. Tangens alfa, tātad pret, ka tete R pret O1B. O1B būs R pret tangensu, labi. Ā, tur ir ar kotangensu, par kādu viņu tur ir? Arī ir trešajā. 7,50. Kurš 7? Kotangens kubā, tangens 2 alfa. Tā, kāpēc tu... Tu principā ir tas pats, tikai nav kotangens kubā? Jā, man arī ir kvadratā. Ā, un tev ir ar kvadratā, tas gan... Jā, bet tas, ka tev pilnīgi viņš neparādās, tas gan liekas jokaini. O, viens. O, viens bērs šis, ok. O, tad kas mums bija? Mums bija jādabūn konusam mazais rādījus un lielais H. Mums kaut kas bija dots? R. Ka lodis rādījus. A, bet mums ir dots tikai lodis rādījus. Tad tangens 2 alfa, tad ņem augstums pret šito mazo rādījus. O, viens bērs mazais rādījus. Tangens alfa ir H. Šita nebūs riktīgi. Griežās ar šrinķī. Un tad es redzu, ka tev atbildi sakatīs. Nu, nesakatīs, bet ir vienā. Ir saprotams? Jā, šis ir augšā. Tangens ir augšā, un tāpēc tur dodas tangens kvadratā, un, tev ir, un tur ir tangens kubā, kas nozīmē, jā, tur sanāks. Es varu tīt, ka man ir tangens kubā. Man ir šis. O, šitā man ir būt, ja es nemaldos. Nu, jā, tur ir... Nē, atbildi var nesakrist jums, jā. Tiek šo risinu redz, ka arī, principā,